Pēdējā laikā esmu uzsācis jaunu nodarbi – prūšu valodas apgūšanu. Sapratu, ka šīs valodas apguve varētu ievērojami uzlabot manas zināšanas par baltu valodām, to veidošanos un attīstību. Lai gan prūšu valodu parasti sauc par mirušu valodu, tai vai vismaz tam, ko sauc par jaunprūšu valodu, mūsdienās ir runātāji, kuri tajā veido video ierakstus, dzied dziesmas un, protams, sarunājas savā starpā. Sveicināti, mani sauc Juris Kučinskis, un šajā kanāla Laika doma raidījumā vēlos pastāstīt savus pirmos iespaidus par prūšu valodu. Sāksim ar to, ka apskatīsim, ko mēs vispār zinām par prūšu valodu, bet pēc tam pievērsīsimies tās galvenajām pazīmēm. Beigās parādīšu avotus, kurus šobrīd pats lietoju prūšu valodas apguvei. Prūšu valodas vēsture. Jāsāk ar to, ka prūšu valoda ir baltu cilmes valoda, tāpat kā latviešu un lietuviešu valoda. To runāja senajā Prūsijas zemē, kura atradās mūsdienu ziemeļaustrumu Polijas, Kaļiņingradas un Lietuvas dienvidrietumu teritorijā. Šai zemei bija daļēji līdzīga vēsture kā Latvijai, jo arī Prūsija tika pakļauta Ziemeļu krusta karu laikā un nokļuva zem Teitoņu ordeņa valdīšanas. Taču, atšķirībā no Latvijas gadījuma, vācieši šajās zemēs veica masveida vācu zemnieku ieviešanu. Kā rezultātā prūši ar laiku asimilējās vāciešos un pazaudēja savu valodu. Uzskata, ka pēdējais prūšu valodā runājošais cilvēks varētu būt miris 17. gadsimta beigās vai 18. gadsimta sākumā. Taču daži uzskata, ka valoda iespējams varētu būt saglabājusies arī ilgāk, vairs ne publiskā lietojumā, bet vienīgi kā ģimenes lokā lietota valoda. Klīst pat nostāsti, ka prūšu valoda esot dzirdēta Otrā pasaules kara beigās, kad notika cilvēku evakuācija no Austrumprūsijas. Šie cilvēki, kas publiski lietojuši vācu valodu, it kā lielā bēgšanas satraukuma dēļ vairs nesot slēpuši savu privāto valodu. Diemžēl es nevarēju atrast šim apgalvojumam nekādu pierādījumu. Iespējams, tie bija kādi Austrumprūsijas vācu dialektā runājoši cilvēki, jo tiešām ir liecības, ka šajā vācu valodas paveidā bija sastopami baltiskas izcelsmes vārdi, kas tur bija vai nu tiešām saglabājušies no senajiem prūšiem, vai arī pārņemti no šajā reģionā mitušajiem lietuviešiem. Ja tev ir vairāk ziņas par šo nostāstu, tad lūdzu uzrakstīt to komentāru sadaļā. Lai nu kā, oficiāli valodnieki uzskata šo valodu par mirušu. Vismaz, ja runājam par seno prūšu valodu, nevis tās mūsdienu rekonstrukciju, kuru sauc par jaunprūšu valodu. Jaunprūšu valoda ir viens no retajiem sekmīgajiem mēģinājumiem, kad izdevies atkal atgriezt lietošanā valodu, kura bijusi zudusi no aktīvās lietošanas. Diemžēl tādā gadījumā grūti teikt, cik tuvu šī rekonstruētā valoda ir savām senajām saknēm. Tas varētu izklausīties nomācoši, tomēr prūšu valodu ir piemeklējis labāks liktenis nekā daudzas citas valodas, kuras senos laikos runāja ievērojami plašākos reģionos, jo tai ir saglabājies salīdzinoši liels valodas rakstveida liecību skaits. Tā, piemēram, mēs par prūšu valodu zinām vairāk nekā par seno sarmatu, skitu vai dākiešu valodām. Ir saglabājušies garāki teksti nekā, piemēram, etrusku valodai. Par prūšu valodu zinām vairāk nekā par seno Romas iekarotāju vandāļu valodu. Tā gan nav tik labi saglabāta kā, piemēram, gotu valoda, kurā mums ir pieejami samērā gari bībeles fragmentu tulkojumi. Laiks apskatīties, no kādiem vēstures avotiem mēs varam uzzināt par senprūšu valodu. Prūšu valodas avoti. Senākais, kaut cik apjomīgais senprūšu valodas rakstu piemineklis ir Elbingas vārnīca. Tā saglabājusies rokrakstā, ko pazīst kā Codex Neumanianus.
Šajā rokrakstā līdzās vācu prūšu vārnīcai bija arī dažādi tiesību teksti, piemēram, Lībekas, Pamedes un poļu tiesību materiāli. Pati vārnīca satur nedaudz vairāk nekā 800 senprūšu vārdu ar vācu tulkojumiem. Šie vārdi pārsvarā ir ikdienā lietoti lietvārdi, kas sakārtoti tematiskās grupās. Piemēram, dzīvnieki, augi, ķermeņa daļas, darbarīki, saimniecība, celtniecība un reliģiski termini. Tā dod labu ieskatu prūšu valodas vārdu krājumā, un ir īpaši ar to, ka tas ir pirmais tāda apjoma teksts, kurš dod liecības par kādu no baltu valodām. Šis darbs ir sarakstīts 14. gadsimtā. Salīdzinājumam vecākās tāda apjoma liecības par latviešu vai lietuviešu valodu ir tikai no 16. gadsimta, kas ir krietni vēlāk nekā Elbingas prūšu vārnīca. Šajā faktā ir kur aizdomāties, jo sanāk, ka tieši tā baltu valoda, kura vēlāk iznīka, savā laikā bijusi literatūras ziņā izdevīgākā stāvoklī nekā latviešu un lietuviešu valodas. Ir vēl cita prūšu valodas vārnīca, kura atrodama 16. gadsimta sākuma sarakstītajā Simona Grūnava Prūsijas kronikā, bet šī vārnīca ir ievērojami īsāka. Tā satur vien ap 100 vārdu. Pašā kronikā redzams arī īsts teikums prūšu valodā, ko Grūnavs šķiet pierakstīja, lai parādītu, ka māk prūšu valodu. Šie abi avoti ļauj mums kaut daļēji uzzināt prūšu valodas vārdu krājumu, bet prūšu valodas struktūru, jeb gramatikas likumus, varam uzzināt no 3 katehismiem, baznīcas mācību grāmatām, kuras visas 3 izdotas 16. gadsimtā. Tātad aptuveni tajā pašā laikā, kad parādās arī pirmie teksti latviešu un lietuviešu valodā. Pirmie 2 katehismi ir pavisam īsi, bet trešajam ir aptuveni 60 lapas puses ar prūšu valodas tekstu, kas ļauj labāk saprast, kā darbojās prūšu valoda. Kopumā abas pieminētās vārnīcas un 3 katehismi dod mums aptuveni 2000 dažādu prūšu valodas vārdu. Tas gan nav gana daudz, lai runātu prūsiski par jebkuru tēmu, tomēr tas joprojām ir gana nozīmīgi un dod mums labu ieskatu šajā valodā. Īpaši, ja ņemam vērā, ka daudzām citām senajām Eiropas tautām nav saglabājies pat tik daudz liecību par to valodām. Vēl papildus prūšu valodas vārdus varam uzzināt, analizējot vietvārdus Senprūsijas teritorijā, kā arī apskatot aizgūmus vācu un poļu valodu dialektos, kuru lietotāji dzīvoja prūšu zemēs. Arī tā ir izdevies iegūt papildus liecības par prūšu valodu. Pēdējais, bet savā ziņā interesantākais prūšu valodas avots ir vairāki īsi uzraksti uz grāmatu lapām. Uz grāmatu, kuras nemaz nav veltītas Prūsijas tēmai un kuras pat neatradās Prūsijā. Visslavenākais no tiem ir Šveicē Bāzeles universitātes grāmatā atrodamais teksts, kurš datējams ap 14. gadsimtu. Tajā blakus grāmatas tekstam ar roku uzrakstīts Kails Rīkise, tu ni jau laban esai tēvelise, ik kvaitai poiti, ni kvaitai peningai doiti, ko varētu tulkot kā sveiks kundziņ, tu vairs neesi labs tētiņš, ja gribi dzert, bet negribi naudu dot. Tas, spriežot pēc ziņām, kas mums ir par prūšu valodu, ir sarakstīts kādā no prūšu valodas dialektiem. No sākuma šo tekstu uzskatīja par tādu kā joku, bet ir versija arī par to, ka tas varētu attēlot kādu senu prūšu tradīciju, kur cilvēki gāja pa mājām un prasīja cienastus. Cits tāda veida rakstveida piemērs atrodas vēl tālākā vietā nekā Šveices Bāzele. Kādā 1440. gada grāmatā Krētas salā atrasts cits teksts prūsiski, vai kādā citā rietumbalta valodā, kurā rakstīts aptuveni šādi: Atonaige majan meilan amne vede majan vargan, taurenes tonais po pies pievsen, abdolenai galei ragai, stonais po leipan zaidiante
aha, pēda, bēta, mede. Šis jau ir filozofiskāks un poetiskāks teksts, kurš runā par tādām lietām kā mīlestība, ļaunums, elle, medus un liepas. Nav īsti zināms, kas bija šo tekstu rakstītāji, bet iespējams tie bija daļēji vāciskojušies prūši, kuri bija devušies mācībās šajās tālajās zemēs. Vai arī tie bija kādi vietējie Prūsijas vācieši, kuri bija apguvuši prūšu valodu. Arī šādi piemēri ir unikāli baltu valodu vēsturē, jo nav zināmi līdzīgi gadījumi šajos laikos 15. gadsimtā, kur tādā veidā būtu pierakstīts kaut kas latviski vai lietuviski. Un kā pēdējo vēlos pieminēt citu piemēru no 16. gadsimta, kad tika sarakstīta grāmata par sudāviešiem Sembā, kura satur vairākus teikumus šajā sudāviešu valodā. Sudāvieši dažkārt tiek saukti arī par jatvingiem. Vārdi pierakstītajos tekstos ir visai līdzīgi tiem, kas rakstīti prūšu valodā. Tāpēc varētu pieņemt, ka sudāvieši, kā rietumbalti, būs bijuši visai tuvu prūšiem. Ja būs interese, es kādā no citiem raidījumiem varētu apskatīt šos tekstus tuvāk. Vēl pastāv interesants gadījums ar tā saucamo Narevas pagānu dialektu pierakstu, kuru atradis kāds jaunietis Baltkrievijā 20. gadsimtā. Par to esmu uztaisījis atsevišķu raidījumu, uz kuru norādi atstāšu komentāru sadaļā un pie raidījuma aprakstā. Tomēr drīzāk izskatās, ka šī mazā vārnīca, pat ja tā ir autentiska, neparāda prūšu valodas vārdus, bet gan kādas citas baltu valodas pierakstu, jo pierakstītie vārdi bieži vien ir diezgan stipri atšķirīgi no mums zināmajiem piemēriem par prūšu valodu. Jaunprūšu valoda. Bet kā ir ar prūšu valodu mūsdienās? Jau 19. gadsimtā parādījās liela interese par izzudušo prūšu valodu. Sākotnēji to pētīja galvenokārt vācu valodnieki, kuri norādīja uz šīs valodas īpašo arhaismu, jeb īpatnību saglabāt senās vārdu formas, gan arī uz tās radniecību ar baltu valodām. Interese par prūšu valodu bija tik liela, ka tajā tika veikti daudzi valodnieku pētījumi, un varētu teikt, ka 19. gadsimtā valodnieki prūšu valodai pievērsa pat lielāku uzmanību nekā latviešu valodai. 20. gadsimtā pie prūšu valodas pētniecības un vēlāk arī attīstības aktīvi ķērās klāt valodnieki arī no vairākām citām valstīm – Lietuvas, Latvijas, Polijas un Krievijas. Viņi pētīja šeit jau pieminētās prūšu valodas liecības. Problēma bija tajā, ka tie visi bija pierakstīti pēc vācu valodas rakstības noteikumiem un šķiet arī no dažādiem prūšu valodas dialektiem. Valodnieki izšķir vismaz divus dialektus – Sembas un Pamedes, kā arī iespējams jatvingu valodu, kas bijusi tuvu prūšu valodai. Tas radīja vairākas neskaidrības par to, kā tieši šiem vārdiem būtu jāskan. Sākās darbs pie tā saucamās jaunprūšu valodas, kurai, salīdzinot dažādos prūšu valodas rakstu piemērus, kā arī ņemot vērā piemērus no citām baltu valodām un īpatnībām Prūsijas teritorijā runātajos vācu, poļu un lietuviešu dialektos, sāka veidot valodas standarta formu. Valodnieki vienojās par izrunu un gramatikas likumiem. Izskatās, ka lielākajā daļā gadījumu starp prūšu entuziastiem priekšroku guva Sembas dialekta paveids, ko mēdz uzskatīt par Prūsijas centru. Diemžēl mums nav iespējas pārbaudīt, cik precīzi šis prūšu valodas atveidojums ir izdevies, bet tas pavisam noteikti ir balstīts uz īstām prūšu valodas liecībām, pat ja tās vietām ir īsas un pierakstītas ne pašā precīzākajā veidā. Tad nu pievērsīsimies tam, kādas tad īsti ir galvenās prūšu valodas pazīmes. Prūšu valodas pazīmes.
Prūšu valodā saglabājušās vairākas senas baltu vārdu saknes, kuras latviešu un lietuviešu valodā nav sastopamas. Piemēram, latviešu un lietuviešu piens vietā prūši lietoja vārdu dadan. Lietus vārda vietā viņi lietoja vārdus sūji vai aglā, un vārda laiks vietā lietojuši vārdu kērdan, bet vakars vietā viņi teikuši bētan. Protams, lielā daļā prūšu valodas vārdu ir saskatāmas tiešas saistības ar vārdiem lietuviešu un latviešu valodā. Šķiet, kopumā vairāk līdzības ir ar lietuviešu valodu, bet ir arī vārdi, kas vairāk sakrīt ar latviešu valodu. Līdzīgi arī ar citām valodas iezīmēm. Tā piemēram, prūši, tāpat kā latvieši, lietojuši saīsinātās vārdu galotnes. Vilks ir nevis kā lietuviešu vilkas, bet gan vilks. Prūšu valodā, tāpat kā latviešu valodā, daudz retāk nekā lietuviešu valodā sastopami šņāceņi, skaņas kā eš un ž. Tomēr ir arī pazīmes, kas to atšķir gan no latviešu, gan lietuviešu valodas. Vislabāk pamanāms, ka vārdos, kur latviešiem un lietuviešiem ir divskanis ie, prūšiem tas ir ei, ko uzskata par senāku baltu valodas pazīmi. Tā piemēram, dievs prūsiski ir deivs, un diena ir deinā. Vienu latviešu, lietuviešu un prūšu valodu salīdzinājumu esmu jau izveidojis. Atstāšu norādi uz to pie šī raidījuma apraksta. Ja būs vēlme, varu nākotnē izveidot vēl kādu līdzīgu apskatu. Jāpiemin gan, ka prūšu valodā daļai vārdu ir lielāka līdzība ar slāvu valodām nekā latviešu vai lietuviešu valodu, kas atsevišķiem valodniekiem ir ļāvis izstrādāt teoriju, ka tieši rietumbaltu valodām, kā prūšu, ir bijusi nozīmīga loma slāvu valodu veidošanās procesā. Citi turpretīm to izskaidro ar prūšu gadsimtiem ilgo klātbūtni slāvu ciltīm, kuras vēlāk izveidoja poļus. Prūšu valodā sastopamas arī senas līdzības ar ģermāņu valodām, kas nav izskaidrojamas tikai ar vēlāko vāciešu ietekmi. Par tādu uzskata piemēram prūšu vārdu kails, kas nozīmē sveiks, un tas varētu būt cēlies no ģermāņu izcelsmes vārda heil, tikai šim h paliekot par k. Tas varētu norādīt uz seniem kontaktiem ar ģermāņiem, kas senākos laikos dzīvoja tagadējās Polijas ziemeļos. Interesantas lietas atrodamas ne tikai prūšu vārdu krājumā, bet arī valodas struktūrā, jeb gramatikā. Tā piemēram, prūši saglabājuši senāko indo-eiropiešu valodas pazīmi, lietot ne tikai vīriešu un sieviešu dzimtes vārdus, bet arī nekatras dzimtes vārdus. Prūšu valodā, līdzīgi kā latviešu, vīriešu dzimtes vārdi parasti beidzas ar burtu s, sieviešu dzimtes vārdi ar a vai i burtu, bet nekatras dzimtes vārdi ar n burtu. Tā piemēram, vārds koks prūsiski ir garrin, bet vārds ezers ir azaran. Tātad šie abi vārdi nav ne vīriešu, ne sieviešu dzimtē, bet šajā nekatrajā dzimtē, kura nepastāv latviešu un lietuviešu valodās. Ir arī prūšu valodas pazīmes, kas ir vienkāršākas nekā pie latviešiem un lietuviešiem. Piemēram, izskatās, ka prūšu valodā bijuši tikai 4 gramatiskie locījumi – nominatīvs, ģenetīvs, datīvs un akuzatīvs. Daži valodnieki uzskata, ka prūšu valodai īstenībā varēja būt vairāk locījumi, tikai tie ne visi ir tik labi saskatāmi mums pieejamajā ierobežotajā prūšu valodas tekstu krājumā, ko pastiprina fakts, ka šos tekstus pārsvarā rakstīja vācieši, kuriem varēja būt grūtāk izprast visus šīs valodas gramatiskos aspektus. Bet cita versija norāda, ka prūšu valodā varēja būt notikušas līdzīgas izmaiņas kā sengrieķu un seno ģermāņu valodās, jo arī tajās sastopami 4 galvenie locījumi. Grieķu valodā ir vēl sastopams arī vokatīvs, bet ir valodnieki, kas arī prūšu tekstos saskata iespējamās vokatīva pēdas.
Vēl viena interesanta prūšu valodas pazīme ir, ka tai ir sastopamas vismaz 2 nenoteiksmes darbības vārdu galotnes. Ja latviešiem un lietuviešiem visi darbības vārdi nenoteiksmē beidzas ar t vai ti, tad prūšiem galotne varētu būt tvei vai ton. Lai gan ir grūti noteikt šo darbības vārdu pazīmju iemeslus, daļa valodnieki uzskata, ka tvei varētu būt standarta darbības vārdu galotne, ko lieto nepārējošām darbībām, bet ton galotne, kuru lieto pārējošu darbību pieminēšanai. Kā es apgūstu prūšu valodu? Tagad, kad esam apskatījuši īsu prūšu valodas vēsturi un dažas no galvenajām prūšu valodas pazīmēm, laiks parunāt par to, kā mūsdienās var apgūt šo valodu. Sākumā jāsaprot, ka tā kā prūšu valodas lietojums mūsdienās ir pavisam minimāls, ir velti meklēt tās apgūšanas materiālus lielākajās un populārākajās valodu apguves platformās. Lielu daļu pastāvošo prūšu valodas apguves materiālu ir radījušas Baltistikas izglītības iestādes, kā arī vairāki entuziasti, kuri paši sevi saista ar prūšu kultūru un valodas apguvi. Savā mācību ceļā es kā galveno pamatu līdz šim esmu izmantojis interneta vārdnīcu virdeņs.tvangsta.org, kurā iespējams tulkot uz prūšu valodu no latviešu, lietuviešu, angļu, vācu, poļu un krievu valodām. Tā ir viegli lietojama un tajā iekļauti gan visi vārdi no mums zināmajiem prūšu valodas vēsturiskajiem materiāliem, gan arī valodnieku rekonstruētie vārdi. Un, ja tas interesē, tad blakus vārda tulkojumam uz prūšu valodu ir norādīts vārda avots. Piemēram, burts nozīmē, ka vārds ir ņemts no Elbingas vārdnīcas, bet vienkārši skaitlis nozīmē, ka tas ņemts no kāda no 3 katehismiem. Turpretīm 2 burti, jeb cilvēka iniciāļi, tiek lietoti, ja vārds nav minēts vēsturiskajos avotos, bet ir rekonstruēts no valodnieku puses. Piemēram, VM nozīmē, ka šo vārdu rekonstruējis Vitautas Mažulis, bet MK nozīmē, ka vārdu rekonstruējis Mikels Klusis. Tā viegli var pārbaudīt, kuri vārdi nāk no vēsturiskajiem avotiem un kuri pievienoti vēlāk jaunprūšu valodas veidošanās procesā. Laba prūšu vārdu izcelsmes skaidrojamā vārnīca atrodama Viļņas universitātes lapā, uz kuru norādi atstāšu pie šī video apraksta, un ko redzat arī šajā attēlā šobrīd. Tur pārsvarā viss ir tikai lietuviski. Tie, kas māk krievu valodu, var izmantot Vladimira Toporova veidoto prūšu etimoloģijas vārnīcu. Šie avoti gan nav obligāti katram prūšu valodas apguvējam, tikai tiem, kam interesē valodu dziļākās saknes. Latviešu valodā pagaidām vienīgais apjomīgais materiāls, ko esmu atradis, ir Jāņa Enzelīna sarakstītā grāmata Senprūšu valodu, kuru iespējams apskatīt Garamantas LNDB LV. Vēl šo to var atrast Pietro Umberto Dīnī grāmatas latviskajā tulkojumā baltu valodas. Labs avots prūšu valodas apguvei ir vairāki YouTube kanāli, kuru veidotāji paši runā prūsiski, vai arī vienkārši stāsta par šīs valodas apgūšanu. Šobrīd visaktīvākais šāda veida kanāls ir Prūsiskan tāli vidāsna. Tajā ir vairāki 100 video, kuros runā prūsiski. Daļai no šiem video ir angļu subtitri. Vēl prūšu valodu var dzirdēt arī tādos kanālos kā Edbunda Prūsa vai krievu valodā Pruskī kod. Tie visi sniedz labu ieskatu jaunprūšu valodas lietošanā un var tikt lietoti kā mācību materiāls. Pastāv arī vairākas prūšu valodai un tās apguvei veltītas interneta lapas. Diemžēl izskatās, ka Latvijas prūšu biedrības lapa vairs nav aktīva, tomēr to ir iespējams apskatīt interneta arhīvā. Tās vietā var apmeklēt Lietuvas prūšu biedrības lapu, kura ir tulkota arī latviski. Tajā atrodams labs apraksts par prūšu valodu, kā arī norādes uz vairākām citām noderīgām lapām par šo tēmu.
Tāpat eksistē arī vairākas Facebook grupas, kur pulcējas prūšu valodas entuziasti no visas pasaules, kā piemēram Baltu prūsu puslapis jeb Baltic Prussian Page vai Baltic Prussian Heritage, Language and Religion vai arī, piemēram, Prūsas brātrija. Šajās lapās ir iespējams uzdot sev interesējošos jautājumus prūšu valodas pratējiem. Parasti viņi ir diezgan pretīmnākoši. Pagaidām esmu atradis tikai vienu avotu, kur ir iespējams apgūt prūšu valodu spēles veidā. Tas ir Memrise Community portālā. Tur šobrīd ir kursi prūšu valodas apguvēji no angļu un lietuviešu valodas. Bet es pats šobrīd veidoju līdzīgu kursu no latviešu valodas, kuru plānoju drīzumā publiskot. Noteikti paziņošu, kad to izdarīšu. Memrise lapa ir lietojama bez maksas un ir laba ar to, ka izmanto tā saucamo spaced repetition mācīšanās metodi, kas liek atkārtot apgūtos vārdus ik pēc noteiktiem laika intervāliem. Tas ievērojami uzlabo iespēju tos atcerēties. Ja zini vēl kādu labu avotu par prūšu valodu un tās apguvi, lūdzu uzraksti to komentāros. Kopumā var teikt, ka prūšu valodu šobrīd vairs gluži nevar saukt par mirušu valodu. Tai ir vismaz vairāki 10 runātāji un ir pat dzirdēts par gadījumiem, kurā kādi vecāki iemāca bērnam prūšu valodu kā pirmo valodu, kas nozīmē, ka šai valodai atkal ir runātāji, kuriem tā ir kā dzimtā valoda. Kā jau norādīju, prūsiski atrodami vairāki blogi un lapas internetā, kā arī YouTube video kanāli. Eksistē mūzikas grupas, kuras izpilda dziesmas prūsiski, un ir pat grāmatas Mazais princis tulkojums prūšu valodā. Prūšu valodai gan nekur nav oficiāla statusa, un tā galvenokārt turās uz entuziastiem mūsdienu Latvijā, Lietuvā, Polijā, Vācijā un Krievijā. Ja tev ir interese par baltu valodām, tad noteikti iesaku iepazīties ar prūšu valodas materiāliem. Tas ļaus ne tikai apgūt jaunu, interesantu valodu, bet arī palīdzēs labāk saprast pašam savu valodu, ja tu runā latviski vai lietuviski. Lai kā arī nebūtu, prūšu valoda ir dzīvāka nekā sākumā varētu likties. Iespējams, kādas senas grāmatas joprojām slēpj prūšu valodas tekstus, kurus vēl neesam redzējuši. Tas arī būtu viss par šo tēmu. Lūdzu, atstāj komentāros savu viedokli par prūšu valodu un tās apgūšanu. Būšu priecīgs atbildēt arī uz jūsu jautājumiem, kas varēja rasties par šo tēmu. Ja patika šis raidījums, lūdzu uzspied pogu patīk un padalies ar šo video tālāk. Tāpat iesaku abonēt šo kanālu, jo tajā ir vairāki citi raidījumi par saistītām tēmām. Ja vēlies finansiāli atbalstīt šī kanāla darbību, tad vari kļūt par atbalstītāju manā Buy Me a Coffee lapā, uz kuru norādi atstāšu pie šī video apraksta. Tur būs iespējams ātrāk uzzināt informāciju par kanāla Laika doma topošajiem video, kā arī dzirdēt raidījumu ierakstus vēl pirms tie publicēti YouTube. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!